Labdien, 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 skatītāji. Tad šī diena pūkstens 10, varam uzsākt teritoriālo komiteju. Šīs dienas kārtībā mums ir 3 jautājumi plus 1 papildu jautājums. Un vēl var precizēt, ka tad pie otrā jautājuma ir iesniegts deputātiem izsūtīts arī precizējumu par lokālu plānojumu, teritorijas plānojumu, grozījumu, nekustamību īpašumu, dzīvnavielu 1. Tad atsevišķo papildus tika izsūtīt par precizējumiem. Kurš par šādu te dienas kārtību? Paldies! Mēs mirklīgi pēdīsim. Jā. Tātad varam turpināt, tātad pat pirmais jautājums par lokālu plānojumu bijušajā daudzkopības sabiedrībā Cieceres teritorijā saldu izstrādes uzsākšanu. Tad Salku novada teritorijas plānojumā, kas apstiprināts ar Salku novada domas lēmumu, bijušajā daudzkopības sabiedrībā Cieceres teritorijā daļai nekustamo īpašumu plānotais atļauties izmantošanu Cieceres zaļuma vietas, daļai mazstāv dzīvojamumu abūs teritoriju. Teritorijas izmantošana kā galvenais izmantošana pieļaujams tikai ģimenes dārziņi, uzturēšana, kā arī savrupmāja izbūve. Un šajā teritorijas pirms abūs tiesības, izņemot gadījumus, ka teritorija tika izmantota tikai kā ģimenes dārziņš, mazdārziņš, izstrādājums, detalplānojums vai lokāla plānojums, kurā jāatrisina, satricina infrastruktūra un inženierkomunikācija nodrošinājuma jautājumu. 19. gada 11. jūnijā Attīstības vides aizsardzības komisija izskatīja jautājumu par teritorijas, kurām saskaņā ar Salku novada teritorijas plānojumu ir nepieciešams izstrādāt detalplānojumu vai lokālplānojumu un pieņemt lēmumu, ka viena no teritorijām, kam prioritāti izstrādājums lokālplānojums, ir bijušā daudzkopības sabiedrības Cieceres. Salku novada pašvaldību nekustamo īpašumu nodaļas tika izskatīts jautājums par lokālplānojumu bijušajā daudzkopības sabiedrības Cieceres teritorijas saldu izstrādes uzsākšanu un pieņemt lēmumus virzīt lēmumprojektu par lokālplānojumu bijušajā daudzkopības sabiedrības Cieceres teritorijā saldu izstrādes uzsākšanu. Varbūt ir deputātiem jautājumi. Ja jautājuma nav, tad kurš par šādu lēmumprojektu virzīšanu tālāk uz domas sēdi? Paldies, vienbalsīgi. Otrais jautājums par lokālu plānojumu, teritorijas plānojumu grozījumiem, nekustamajiem īpašumiem un dzirnavu vielu 1 saldu, kad tātad pirmās redakcijas nodošana publiskās apspriešanai un institūciju atzinumu saņemšanai. Ar saldus novada domas 19. gada 19. decembra lēmumu par lokālu plānojumu, teritorijas plānojumu grozījumiem, nekustamajiem īpašumiem un dzirnavu vielu 1 saldu, tātad izstrādes uzsākšanu nolemts uzsākt lokālu plānojumu izstrādi nekustamajiem īpašumiem un dzirnavu vielu 1. Salds novada pašvaldības nekustamo īpašumu nodaļa 2020. gada 5. martā iesniegts lokālu plānojumu izstrādātāja iesniegums ar lūgumu apstiprināt lokālu plānojumu nekustamo īpašumu dzirnavu vielu 1 pirmo redakciju. Salds novada pašvaldības nekustamo īpašumu nodaļā 2020. gada 27. martā saņemts tad vēstuli no Sija Gudesing ar lūgumu papildināt izstrādes procesā esošo lokālu plānojumu nekustamo īpašumu dzirnavu vielu 1. Ar visiem teritorijas galveniem izmantošanas un papildu izmantošanas veidiem, ko pieļauj jauktā centra abūs teritoriju. 2020. gada 14. aprīlī Salas no pašvaldības no īpašuma nodaļas sēdē tika izskatīts jautājums par lokālu plānojumu, teritorijas plānojumu grozījumiem, nekustamajam īpašumam dzirnavu vielu 1. Pirmās redakcijas nodošana publiskai apspriešanai un institūciju atzinumu saņemšanai. Pieņems lēmums virzīt lēmumu par lokālu plānojumu teritorijas plānojumu grozījumiem nekustamajiem īpašumiem dzirnavu vielu 1. Un tad ir gribu tikai papildināt, ka tātad pirmā redakcijas publiska apspriešana tiek uzsākta no 5. maija līdz šā gada 1. jūnija. Noteikti, ka publiskās apspriešanas laikā ar izstrādāto lokālu plānojumu teritorijas plānojumu grozījumiem nekustamajiem īpašumiem dzirnavu vielu 1. Pirmo redakciju var iepazīties internetu vietnē www.saulds.lv vai www.golatvija.lv un iesniegt rakstisku priekšlikumu Saulds novada pašvaldībā.
Publiskā apspriešanas sanāksme organizēs attālināti 2020. gada 18. maijā 2003. un nodrošina tās tiešraidi pašvaldības Facebook kontā, kas ir facebook.com/saldus.lv. Deputātiem jautājumi. Es tev atgriežu latviski. Par ko jau vispār runa? Kas tur tiek tā kā plānots? Kas te netur... Tad attiecīgi tagadējā teritorijas plānojums neatbilst uzņēmēja vēlmēm, ko viņš grib tur plānot. Tad ir runa par dzīvojamās ēkas, tā kā daudz dzīvokļu namu veidošanu un kaut kādu mazas ražotnes izveidošanu. Un vienkārši esošais lokāla plānojums neatbilst. Ja? Ja. Ja. Tur ir esošā būtība, no jā? Nē, nav paredzēta. Pielāgot. Pielāgos, jā. Pielāgot. Man vēl viens jautājums par to sabiedrisko apspriedzi. Es pieņemu, ka joprojām ir ārkārtīgi situācija. Jā, un tāpēc viņš tiek rīkots attālināt. Jā, bet vai tu nevar paredzēt, ja nebūs šī ārkārtīga situācija, kas tomēr notiek klātienē, jo mums ir divi gan sarežģīti apspriest attālināt. Mums var sakot līdz Facebook kontā, tā kā Jā, kad šis vienlaikums tad tika sagatavots, tad mēs konsultējāmies ar ministriju. Ministri ieteica vienu no šiem veidiem, jo doma tā, kad ir tas laiks, 18. maijs, kad ir publiska apspriešana, un vēl ir laiks, kad vēl notiek, kad ir iespēja iesniegt tad šos te iebildumus un viņus vēl papildināt un izskatīt. Tāpēc ir šis laiks višķiņ ātrāks nekā nuktiņas ne pēdējā diena. Bet varam iesniegt precizējums. Jā. Jā. Tad, jā. Pieprasēs vēl vajag uz domas sēdi, tad precizējumi. Jā, protams, ka var skatīties. Vai... Jā, tiek atcelts un nav vairs ierobežojumi, tad var rīkot šo te klātienu. Klātienu, jā. Mm-hmm. Tas ir vienkārši, jo tev ar interesi būtu, jo tev Ja jau vairāk jautājumu nav, kurš par šādu lēmu projektu ar papildinājumu virzīšanu uz domas sēdi? Paldies, viņam balsīgi. Trešais jautājums par apvienotās jaunotas un rūpes pagas pārvaldes vadītē atbrīvošanu amata un ziņojumots izpildītās Kristaps Osis. Labu, Kristap. Jā, labdien. Savas no pašvaldībā saņemts apvienotās jaunotas rūpes pagas pārvaldes vadītājs Gunts Kalniņas iesniegums. Lūgumu atbrīvot viņam pagas pārvaldes un tam ar pienākumiem ar šī gada 9. maija komitejas likuma par pašvaldībām un apstiprināt to pagas pārvaldes nolikumu. Ir sagatavot plānu projekts par arēnas un rūpes rūpes pagas pārvaldes vadītājas atbrīvošanu no amata. Un tad plānu projekts saskāra no četriem punktiem. Tad pirmais atbrīvot no amata salikt no pašvaldības apvienās jaunās rūpes pagas pārvaldes vadītājas Kulta Kalniņa. Konkrētas viņi saņem to iesniegumu. Otrs plānu projekta punkts ir norīkot kodeksa pārvaldes vadītāja Evija Mami par apvienās jaunās rūpes pagas pārvaldes vadītājas pienākumu izpildītājas laiku līdz jaunu pārvaldes vadītāja iecelšanai. Trešais punkts nosaka, ka noteikti EVM vajag 30% piemaksu par šo papildu pienākumu veikšanu. Un ceturtais lēmums izpildu kontrolu nodrošināt izpildu direktoru man izpildu nosaka. Paldies, ja deputātiem jautājiem. Jā. Otārs, kā zināms, Gunta Kalniņa ir ilgadīga, lai pakas padomus priekšstādātāji, tad vēlāk arī pārvaldes vadītāja vai šajā gadījumā viņai beidzot darba attiecības, saprot, sasniedzot pensijas vecumu, vai viņai nav iespējams izmaksāt arī kādu naudas balvu. Mēs noteikti izskatīsim šādu iespēju. Ko darba likums pārēc, ņemot vairā viņas ilgadīgo? Tieši tā. Mēs izskatīsim, mēs esam godīgi iesniegums 5. aprīlī tika saņemts, kur ir domas lēmums, un tad arī izskatīsim šo iespēju. Protams, varam, ka puķi tie ir fiziski tā, tik būtu pasēlē. Nu, tas ir viena lieta, ka darba likumdošana šī brīdī arī atklāni no tērā ilgadējas darbu. Un visi noteikti godprātīgi un atbildīgi, un ir veikusi savus pienākumus, un man tas priekšlikums izskatīt iespēju viņai. Arī, kā pateicīt, finansiāli kaut ko tieši. Ja tas ir iespējams. Jā. Vēl kādi jautājumi? Jautājumi vairāk nav, tad kurš pat nesīšā? Mēs balsēm apsiešu par šo priekšlikumu. Indrs ir tas tā vienkārt. Jā, viņš jau tur nevar būt rakstījums. Viņš ir izpildu vairs. Kā jau tā tieskās attiecīt šo likumu, vai ne likums? Jā, tas ir. Un mēs izpējīsim šīs tā tieskās attiecības. Jā, tā kā, ja tas ir iespēja, tas ir vienkārši no trūk
Mēs jūs par visu visu nezinu. Ja vairāk jautājumu nav, tad kurš par krīzīšanu domasēm? Paldies vienbalsīgi. Un tad pēdējais papildu jautājums par licencētas makšķerēšanas organizēšanas zaņas dzirnavu ūdens kārtuvē. Sauc not pašvaldība no 1. aprīļa līdz 14. aprīļa izsludināja pieteikšanos uz tiesību un veiktu licencēto makšķerēšanu zaņas dzirnavu ūdens kārtuvē uz 5 gadiem. Sauc not pašvaldība 14. aprīlī saņēma biedrības saules mašinieku klubs iesniegumu ar lūgumu slēgt ar biedrību pilnvarojumu līgumu par saules novada zaņas pagastu teritorijā esošā zaņas dzirnavu ūdens kārtuves apsaimniekošanu un licencētas makšķerēšanas organizēšanu. Gribu tikai piebilst, ka biedrība jau kopš 13. Gada apsaimnieko minēto ūdens kārtuvi par to noslēdzot pilnvarojumu līgumu ar pašvaldību. Biedrība lūdz novada pašvaldību, pilnvarojumu līgumu slēgt uz 5 gadiem, biedrība apņemas izstrādāt licencētas makšķerēšanas nolikumu un to saskaņot ar attiecīgām ministrijām un valsts pārvaldēm institūcijām 3 mēnešu laikā. Kurš par, vai deputātiem jautājumu? Ja jautājumu, ja. Ja drīkst par lēmumu paskaršu daļā no pilnvaru salu funkcionēja klubs un lēmumu projektu daļā ir zemes funkcionēja klubs. Mums ir tā biedrība salu funkcionēja klubs. Labi, tad uz domas sēdi precizēsim, jo... Kas ir salu funkcionēja? Zaņas. Vajadzētu būt zaņas mašinieku klubam. Jā. Man liekas, ka ne? Vai biedri zem salu? Man kā tas drošiņi, kad nav iepriekšējā lēmumu projektu? Tagad jāsāks. Sāks. Jo man precizējam uz domas sēdi, tad precizēsim, jo kurš... Bija man liekas, ka viņiem ir savu mašanē klubs zaņi, jo vajadzētu būt, ka zaņas mašanē. Jā, tas ir no augšu, augšu paģēt. Jā, tad labojumu uz domas sēdi ar precizējumiem. Pa pietrūkst vietas. Pārsteigt, ka saules makšķinieku klubs gribams. Jā, jā, ne, bet ir zaņai pašais. Jā, tad. Tad ar precizējumiem uz domas sēdi, kurš par šādu lēmu projektu virzīšanas domas sēdi. Jā, paldies vienbalsīgi. Līdz ar to šīs dienas komiteja ir beigusies. Paldies par ierašanos, paldies par lēmumu apstiprinājumu. Tas vēl ir.